Re, viss ēters ir te! No iespējams elitāra un daudziem maz saprotama digitāla jaunievedumā līdz, domāju, ikdienišķam palīgam personas identifikācijā un dažādu darījumu apstiprināšanai tiešsaistē. Tāds ir elektroniskā paraksta ceļš Latvijā. Līdz šai dienai. Tieši 4. Oktobrī aprit 15 gadi, kopš Latvijā dokuments pirmo reizi ticis parakstīts ar drošu elektronisko parakstu. Ko tad izdevies sasniegt šajā laikā un kādas attīstības ieceres izvirzīs e-paraksta uzturētājs? Par to runāsim ar LVRTC valdes priekšsēdētāju Edmundu Beļski. Labrīt! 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 Droši vien šāda precīza digitālā rīka popularitāti vislabāk arī nomērīt tikpat digitāli un tikpat precīzi ar skaitļiem. Ja? Tad, es domāju, jautājums varētu būt par to, kāda ir bijusi dinamika un pašreizējais apjoms tieši e-paraksta lietošanā, nu, gan no lietotāju skaita, gan no izmantošanas reižu skaita. Jā, tik tiešām pēdējie gadi iezīmēja ļoti strauju e-paraksta izmantošanas statistiku, tādējādi parādot arī viņas un e-paraksta lietošanas nepieciešamību ikdienā. Ja pa skaitļiem runā, tad pavisam nesen mēs runājām par to, ka vienā dienā parakstās 26 tūkstoši reižu. Šobrīd mēs jau runājam par 38 tūkstošiem reižu dienā, kas vidēji pārsniedz jau 1 miljonu parakstīšanas reižu mēnesī, kas ir ļoti nozīmīgs skaits. Un arī mēs redzam dinamiku, kādā veidā iedzīvotāji aizvien plašāk izmanto e-parakstu savā ikdienā, un šobrīd mēs jau runājam par vairāk kā 340 tūkstošiem Latvijas aktīvu, ekonomiski aktīvo cilvēku, kas izmanto e-parakstu gan darījumos, gan personiskajiem arī vajadzībām. Tev var teikt arī par to, cik koka ir ietaupīts parakstu digitāli veidojot nevis uz papīru drukājot, un cik degvielas nevedot kaut kur dokumentus, piemēram. Arī. Viennozīmīgi, ja mēs runājam par e-parakstu, tie ir var parakstīt vienu dokumentu, var parakstīt arī būvprojektu, ja, kur ir tūkstošiem dokumentu un schēmu. Tādējādi nospiedums uz dabu ir ļoti pozitīvs, un mēs parēķinājām, cik tad būtu šajā laikā. Parēķinājām, apmēram 30 tūkstošu koku ir saudzēti, bet uz priekšu arī šis nospiedums būs aizvien lielāks, jo apgrozījums e-parakstam parakstīšanas ziņā noteikti aug. Tāpēc arī, nu, arī LVRTC ļoti novērtē šo zaļo ietekmi un aicina iedzīvotājus noteikti aktīvi izmantot gan digitālās iespējas, gan arī padomāt par vides aizsardzību. Mm-hmm. Nu, par cik mums ir šis 15 gadu nogrieznis, tad droši vien ir vērts runāt tādos salīdzinājumos. Ja mēs runājam par to, nu, tajā 4. oktobrī, tās iespējas, ko piedāvāja e-paraksts un ko tas piedāvā šodien, cik liela attīstība tur ir bijusi, cik daudz plašumā tās iespējas ir vērsušās gājušas? Ja mēs salīdzinām pirmo ar, neteiksim, pēdējo, bet šodienas e-parakstu, tad to var salīdzināt tā, ka tā bija vienkārša dokumentu parakstīšanas funkcija. Šobrīd mēs runājam par multifunkcionālu platformu, kur ir ne tikai drošs e-paraksts, bet arī vienīgais Latvijā drošais identitātes apliecināšanas rīks, kas pielīdzināms jūsu aiziešanai fiziskā pasaulē un parādot pasi vai ID karti. Nākošais, mēs esam attīstījuši arī tās funkcijas, ko palīdz e-paraksts īstenot, tas pats e-zīmogs. Šobrīd COVID-19 certifikāts ir aizzīmogots ar drošu e-zīmogu un faktiski novērš viņa viltošanas iespējas digitālajā vidē. E-paraksta funkcionāli palīdz akcizēto preču uzskaitē jeb cigarešu izsekojamībā vai identifikācijā no ražošanas līdz pārdošanai, tādējā novēršot nelegālu cigarešu iepludināšanu attiecīgi. Un pats jaunākais šobrīd ir tas, kad e-paraksts padod arī pārdevējiem, preču pārdevējiem vecuma līmeni, tādējādi novēršot akcizēto preču, kam ir 18 gadu robeža, pārdošana jauniešiem, tātad mēs runājam par alkoholu. Tātad e-paraksts nodrošina ne tikai iespēju saņemt pakalpojumu, bet arī palīdz nodrošināt tiesisku preču apriti. Droši vien, ka šis laiks, no arī, es domāju, tīri Covid laiks, kad daudz cilvēkam iepriekš nebija e-paraksts, pie tā nonāca, saprata, ka viņiem beidzot to vajag. Varbūt tas ir izgaismojis arī kaut kādus trūkumus vai kaut kādas vēl iespējas, ko jūs jūtat, nu, ka tas varētu būt rīks, kas palīdzētu vēl tam un tam un tam. Nu, respektīvi, kur augt, kurā virzienā vēl attīstīties? Noteikti mēs redzam, ka šis pandēmijas laiks ir aktivizējis arī e-komerciju, uzņēmējdarbības, faktiski pārgāja uz digitālo vidi, kur
viennozīmīgi ir ļoti svarīgi identificēt savu partneri digitālajā vidē, lai novērst krāpšanas un tā tā. Mēs redzam, ka šobrīd krāpnieki jau spēj klonēt telefonu numurs un jums zvanot, jūs domājat, ka tas ir kaut kas pazīstams. Tāpēc izmantot neauditētus, nepārbaudītus un nekvalificētus identifikācijas rīks, tas ir, protams, risks. Un tāpēc arī šobrīd jau mēs tuvojamies 300 dažādiem uzņēmēju portāliem, kuros tiek sniegti pakalpojumi, kur jūs varat ieiet, droši identificēties, un gan pārdevējs, gan pircējs ir droši par darījuma pušu īstumu tādā veidā. Nākošais izaicinājums ir Eiropas iniciatīva digitālais maks, ka jūsu telefonā būs ne tikai paraksts, ne tikai identitāte, bet jūs varēsiet arī apstrādāt savus datus, dalīties ar datiem, noteikt, kam nodot daļu no saviem datiem vai nē, tādējādi pavarot daudz plašākas iespējas un arī mobilitāti. Kas ar citu ir ar pieprasījumu pēc e-paraksta paša iegūšanas? Jo es pieļauju, ka vienā brīdī tas katliņš pildās, un tad viņš ir varbūt diezgan pilns. Tā kā līdzīgi ar vakcināciju mēs runājam pieprasījumu pīķis, pēc tam tas mazinās, vai pieprasījums pēc e-paraksta iegūšanas, joprojām turpina augt, vai tur jau zināms piesātinājums ir sasniegts, kā jūs vērtējat? Privātpersonu vidū, piemēram. Mēs vērtējam, kad un arī redzam statistiku, kad pieaugums un interese turpinās, jo mēs arī redzam epidemioloģisko situāciju, kas, neuzlabojās tādā ziņā un nāk ziema. Līdz ar to mēs aicinātu vēl aktīvāk. Mēs saprotam, ka tas arī mums uzliek noteiktu papildus darbu, bet mēs esam tam gatavi. Mēs strādājam ar kurjeriem, kas pieved cilvēkiem attiecīgi e-parakstus līgumus. Notāri ir aktīvi iesaistījušies visā Latvijā. Pie notāriem var aktivizēt e-parakstu mobile, parakstīt līgumu un saņemt šo digitālo rīku un būt drošam, kad jebkurā vietā pasaulē, ja jums ir EID kārta, jums ir e-paraksts mobile, jūs esiet droši, ka saņemsiet digitālos pakalpojumus. Starp citu, tas nozīmē, ka arī noformējot, piemēram, kādā citā valstī strādājošam vai rezidējošam cilvēkam no Latvijas e-paraksts ļauj arī izmantot vietējos Latvijas LV pakalpojumus droši. Absolūti. Pat, ja viņam nav tās internetbankas, kas arī pagaidām ir kā piekļuvis vārti, lai arī ne tādā drošības līmenī, kā jūs runājat. Tieši tā, tiksim, mūsu Latvijas pilsoņiem vai piederīgiem atrodoties ārzemēs īsākā vai garākā laikā, viennozīmīgi e-paraksts ir tas rīks, kas viņus pirmkārt sasaist arī ar mūsu dzimteni, dod iespēju piekļūt visiem tiem pašiem rīkiem, it kā viņi būtu šeit. Tāpēc mēs arī aicinātu sadarbībā ar vēstniecībām iedzīvotājs iet interesēties un arī aktivizēt gan parakstu mobile, tie, kas var arī saņemt EID kartas. Bet tur būs tomēr tieši klātienes vizīte vajadzīga pie notāra, es pieļauju šeit, Latvijā. Tur caur vēstniecību to noformēt dabūt. Vēstniecības arī var nodrošināt EID karšu izsniegšanu. Un vēl viens jautājums noslēgumā. Centra pārziņā ir arī dažādu jaunās paaudzes un augsto tehnoloģiju iespēju izmēģināšana. Vai jūs varat izskaidrot, varbūt, ko iezīmē nesen septembra sākumā veiktais šis kvantu datu pārraides tests, kādas nākotnes iespējas tas varētu pavērt? Jā, mēģināšu īsumā. Tad mēs runājam par tehnoloģiju attīstību tieši kvantu skaitļošanas datoriem. Un kvantu skaitļošanas datori spēs atšifrēt tās šifrēšanas metodes, ko izmanto šobrīd drošu datu pārsūtīšanai no vienas iestādes vai no viena partnera uz otru vai no vienas valsts svarīgas iestādes uz otru svarīgu iestādi, tad kvantu pārraides tīkli nodrošina to, ka ar šo jauno tehnoloģiju varēs momentāli identificēt, ka tiek noklausīta šī datu pārraidīšanas laikā, un attiecīgi netiks ģenerētas kvantu atslēgas, un šie dati netiks nosūtīti. Tādējādi pavarot iespēju, un šis eksperiments arī, kas ir svarīgi, sadarbībā ar Latvijas Universitātes Matemātikas institūtu parādīja, kā šo tehnoloģiju vai piemērot jau uz esošajiem zemē ieraktiem optiskajiem kabeļiem, pavarot mums nākošo evolūcijas ceļu, tiksim, 2-3 gadu laikā jau piedāvājot risinājumu, kā nodrošināt īpaši drošu datu pārraidi. Nu, kas zina vēl pēc gadiem? Varbūt pat ne 15, varbūt ātrāk runāsim ar jums par kvantu datu pārraides atslēgu. Šis šķitīs tik vienkārši kā šobrīd e-parakst. Paldies, ka šobrīd atnācāt. Paldies. Un daudz laimes e-parakstu jubilē. Jā. Paldies iedzīvotājiem par lietošanu.